Šodien mūzikas pašterapijas tēmā es neko nedemonstrēšu, bet es gribēju nedaudz īsi pieskarties tēmai kā garstāvokļa atskaņošanas saraksti. Dziesmu klausīšanās ir ļoti lielisks līdzeklis no mūzikas terapijas, jo dziesmas palīdz pieredzēt attiecīgās emocijas daudz dziļāk. Un emociju izdzīvošana dziļākā līmenī ir atslēga uz šo emociju atrisināšanu. Viņas pāriet daudz vieglāk. Bet kāpēc ir tā, ka, piemēram, viena dziesma vienu dienu mums ļoti, ļoti patīk, varam klausīties uz atkārtojumu kaut vai visu dienu, stundām, un kādu citu dienu tā sāk krist uz nerviem. Viens no iemesliem ir tas, ka, protams, mūzika ir skaņu viļņi, kas rada atšķirīgas reakcijas ar mūsu bioķīmiju. Bioķīmiju, tur hormonus un vispārējo ķīselīti rada mūsu emocijas, notikumi, ar kuriem saskaramies. Tāpēc arī, piemēram, ja ir ilgus gadus mīļākā dziesma, tad pēkšņi vienu dienu šai dziesmai skanot ar tevi notiek kaut kas ļoti, ļoti briesmīgs. Tad tev pilnībā izmainīsies asociācija un emocijas saistītas ar šo dziesmu. Un katru reizi, kad tu izdzirdēsi pirmās notis, tad tev var rasties pat pilnīgi trauksmes, lēkmes, panika, jo šis notikums sasaistījās ar dziesmu. Tāpēc ir vērtīgi katram garstāvoklim radīt savu šo atskaņošanas sarakstu un ņemt vērā, ka tas ir pilnīgi ok, ja kāda dziesma kādu laiciņu strādās un tad atkal vairāk nestrādās. Tas ir pilnīgi normāli. Tāpēc ir nepieciešama šī dažādība.